Re, viss ēters ir te! No nākamās pirmdienas Rīgas pašvaldības skolās klātienē atgriezīsies tikai 1. līdz 6. klašu bērni, bet 7. līdz 12. klašu skolēni nākamnedēļ mācības vēl turpinās attālināti. Rīgas pašvaldība to pamato ar 3 darba dienu nedēļu un iespēju uzlabot epidemioloģisko situāciju. Doma uzsver, ka attālinātās mācības nākamnedēļ attiecas tikai uz 7. un līdz 12. klašu skolēniem Rīgas pašvaldības skolās. Mēs saprotam, ka gan skolāni, gan skolotāji, gan bērni vecāku vēlmi pēc iespējas ātrāk uzsākt mācības klātienē. Taču mēs aicinām vēl 3 dienas līdz valsts svētku brīvdienam saglabāt iespēju atrasties katram savas ģimenes burbulī un arī, ko iepriekš arī minēja, nepārslogot sabiedrisko transportu un lieki nepulcēties. Rīgas vadība sola, ka visiem klātienes mācības atsāksies 22. novembrī un testēšana tiks nodrošināta ar antigēnu testiem pirmās mācību dienas rītā. Par to katra skola savus audzēkņus informēs individuāli. Attiecībā uz pedagogu vakcināciju no 7,5 tūkstošiem Rīgas skolotāju vakcinēties atteikušies 235. No tiem tikai 37. gadījumos mācību process būs apgrūtināts atsevišķos mācību priekšmetos.